Esiet sveicināti raidījumā 3/4. Šo raidījumu sāksim uzreiz ar eksperimentu. Mēs tikāmies ar Sinti un mūsu uzdevums bija noskaidrot, ko darīt, ja Rīgas centrā pēkšņi riteņkrēslam ir caura riepa. Es pats braucu ar velosipēdu ļoti aktīvi, īpaši siltajā sezonā, kas nu pat ir tikko sākusies. Un vienu rītu gribēju braukt ar velosipēdu un skatos, ka aizmugurējā riepa ir pilnīgi izlaidusi uz gaisu. Ko daru es? Es ņemu velosipēdu pie rokas un stumju uz tuvāko velosipēdu darbnīcu, kas man ir pieejama. Man interesē jautājums tavā gadījumā. Tu nevari paņemt ratus un aizstumt. Tieši tā. Ko tu dari? Labi, ka tu to saproti, bet tā vieta, kur vajadzētu taisīt ratus, bieži vien to nesaprot. Un tad ir tā, kad iepriekš, kad man bija citi rati, ar viņiem principā es tiešām nevarēju pārvietoties ar cauru riepu, bet šiem ratiem es nezinu, kā tas nākas, bet ar cauru riepu arī ir iespējams tā kā tikt uz priekšu. Un tad attiecīgi, nu, protams, jā, es domāju, ko nu darīt un kur var to riepu sataisīt. Un pirmā vieta, kur ir jāvēršas, tas ir tehnisko palīgu līdzekļu centrs, jo rati, varētu teikt, ir valsts īpašums un viņiem ir tāds tā kā pienākums, nu, remontēt tos ratus. Otra biežākā lieta, varbūt, kas arī notiek, ir arī ar riteņiem, ar priekšējiem mazajiem ritentiņiem. Tad viņi tur mēdz nomaukties un viss kaut kas tāds mēdz notikt. Un, labi, ja riepa vēl varbūt tiešām var jebkurā vietā sataisīt, bet tur nav tās kameras. Vai arī, ja bojāts ir šis te, nevis kamera, bet tieši jā, tā riepa, tad tādu arī īsti nekur nevar dabūt. Tad vienīgā vieta ir tehnisko palīgu līdzekļu centrs, kurš ir ļoti ierobežoti pieejams. Es domāju, ka mēs te varētu vēl daudz runāt, bet ir pienācis īstais brīdis jāpazan uz tehnisko palīgu līdzekļu centru, jānoskaidro, kas un kā varbūt tur ir mainījies, un mēs šeit runājam pilnīgi smuļķības. Jā. Aiziet zvanam, izņem telefonu. Man ir izveidojusies tāda situācija, man ir ratiņkrēslam caura riepa, kamera. Jā. Kā man vajadzētu rīkoties? Nu, otrdienās, ceturtdienās tehniķis ir. Bet ko tas nozīmē, ka man jābrauc ir... Nē, nu tu kāds kamera pakaļ atbrauks vai... Ā, jūs izsniedzat kameru? Jā, nu var arī ar to, kāds var atvest ratiņkrēslu, tehniķis jums apmainīs. A, ko man tikmēr darīt, kamēr man ratiņkrēslu aiznes? Tad īpašā dienā jums ir viens ratiņkrēsls nepaturēs, jo viņš būs, viņš sataisīs un vedīs atpakaļ, kā, nu kas jums atvedīs viņu? Pēc šī zvana man radās tāda sajūta, ka riepas drīkst izlaist gaisu otrdienās, ceturtdienās no 9 līdz 5 un ceturtdienās līdz pat 3. Jā. Bet man pieredze ar manu velosipēdu rāda, ka man pašam ir pārsteigums, wow, mīksts riepa, es nemaz negaidīju. Un bieži vien tu pat nezini iemeslu, varbūt vakardien kaut kam sīkam pārbrauc pāri. Zini, vienīgais, ko es vēl gribēju noskaidrot, vai ir iespēja, ka kāds atbrauc pie tevis, vai... Šādi jautājumi pat labāk nevajag uzdot. Labāk nevajag uzdot. Un, nu, viņam arī teica, ka kaut kā ļoti interesanti sanāca par to, kad ir otrdien, ceturtdien, bet ja man ir izveidojušies šāda situācija, tad es varu pirmdien pēc 1. Bet šobrīd pulkstens ir, ja nemaldos, 10? 10, jā. Tas nozīmē, ka vēl dažas stundas. Ne, zini kā, manuprāt, es sapratu to domu. Redzi, tev ir tāda situācija, ka tu arī vadi automašīnu, tev ir autovadītāja apliecība, ja nu kas tu var aizbraukt uz turieni. Šodien tu noteikti varētu samainīt, nu, kameru, nevis samainīt, bet tev iedot man jaunu. Man iedot, un tad es varētu domāt, ko ar viņu darīt. Nu tad pati maini. Jā. Savukārt, otrdien, ceturtdien, tur būtu onkls uz vietas, kurš tev nomainītu. Jā, doma tāda. Kaut kā es līdz galam nesapratu. Ja tas onkls šodien uz vietas, kāpēc viņš nevar nomainīt? Vai arī... Nu, tāda kārtība. Tāda kārtība. Nu jā, skaidrs, atļaujam. Tātad, domājot loģiski tālāk, zini, kas mums tagad ir jādara? Tagad iedomāsimies, ka tev ar to riepu tiešām ir kāda problēma, jā? Mēs esam šobrīd Rīgas centrā. Es zinu dažas vietas tūmā, kur labo velosipēdus. Aiziesim pie viņiem parunāties, izstāstīsim situāciju un ko tie čaļi mums ieteiks. Ko jūs darat, ja jums konstatēt, ka jums ritenī cauri riepa? Nav ne jausmas, nav gadījies. Nezinu, stumļi, kur vajag. Zvanīt savam puisim. Ko viņš darīt, jūsprāt? Es pieslēgtu riteni un tālāk es vairs neinteresējos. Man ir netālu no mājām, 10 minūšu gājiens, tā kā mierīgi jāiziet. Palīdzēt vienmēr iespējams. Ir vienmēr gadās problēmas ar to, ka tieši ratiņiem ir nedaudz savādāk standarti riepām. Viņam ir 24. 24 arī ir ļoti vēl plašs jēdziens, tāpēc, ka ir tajās 24 colās ietilpst vēl vismaz 3 apakšstandartiņi dažādi.
Un ar to vienmēr ir problēmas, bet ja tas tieši tā riepa un viss tas ir uz vietas, tad mēs vienmēr varam palīdzēt, tā nav problēma. Vienkārši mēs aizvien vairāk un vairāk cenšamies vienkārši piedomāt un paņemt tieši tos nestandarta riepas, dažādas kameras un tā tālāk. Dažreiz garās problēma, ka to nevar izdarīt uzreiz, tad jākās uzgaidīt, bet nekad neesam aiztriekuši nevienu prom, vienmēr esam palīdzējuši. Ar kameru jūs arī līmējat? Varam arī salīmēt, protams. Ne visi līmējams vienmēr, bet varam salīmēt, ja nepieciešamība. Vienkārši, ja nav tā, ko nomainīt, tad var uz pagājušā variantu salīmēt. Var arī samainīt, jā. Mūsdienās noīrēt mašīnu vairs nav nekas sarežģīts, bet ko darīt, ja autovadītājiem ir nepieciešamība noīrēt mašīnu, kurai ir rokas vadība? Latvija ir pirmā valsts Baltijā un iespējams pat Eiropā, kur kaut kas tāds ir iespējams, un par to visu vairāk jums pastāstīs Sintija. Sveicināti! Šodien īpaši laba ziņa tiem, kam ir autovadītāja apliecība un arī kustība ierobežojuma. Jo tagad, beidzot, Latvijā un ne tikai Latvijā, bet arī pirmo reizi Baltijā ir pieejama automašīna ar rokas vadību, kuru var iznomāt. Un tas var pamatīgi atvieglot jūsu ikdienu. Šodien es jūs iepazīstināšu ar šo elektromobīli. Jāņem vērā vienkārši ļoti daudz lietas, kas saistītas ar to mašīnu. Protams, katrs vislabāk zina, kas viņam ir pieejams un kas viņam dar un kas nē. Tāpēc mans uzdevums šodien vairāk es izstāstīšu, kas kā ir, un es varu no sava tā kā viedokļa pateikt, kā tas man dar vai nedar kādas dažādas lietas. Tad pirmkārt, kā jau uzreiz var redzēt, ka mašīna ir diezgan augsta. Tātad katrs izvērtē pats, var iekāpt, nevar iekāpt. Te ir tāda liela starpšķirba. Starp krēslu. Durvis atverās pietiekoši, bet galvenais ir tā niansa par šo lielo atstarpi un augsto krēslu. Es varu parādīt arī vēl vienu interesantu lietu, kas ir šīs durvis, kas atverās šādi. Mums tie ir nedaudz sakrāmēts, bet reāli visai grūti varētu būt iekāpt cilvēkam ratiņkrēsla aizmugurē, ja viņš grib, piemēram, mainīties. Reizēm stūrēt, reizēm būt aizmugurē. Un
ļoti svarīga lieta, īpaši, ja cilvēks pārvietojas ratiņkrēslā, ir bagažnieks. No ārpuses viņš izskatās ļoti maziņš. Paskatīsimies, kā ir iekšā. Nu, nav visai daudz vietas, jā, bet ratiņkrēsls saliekot to vajadzētu varētu ielikt. Protams, jāņem vērā, ja ir jādodas kaut kādā tālākā ceļā un ir vēl daudz mantas, tad tā ir tāda vienkārši ļoti svarīga lieta, ko ņemt vērā. Nu, tad dodamies. Pamēģināsim izbraukt. Esmu iekāpus mašīnā. Tātad šī ir nomas mašīna. Pasūtot to, var pieteikt rokas vadību, kura tiek uzlikta speciāli. Tātad šī ir rokas vadība, kas ir viegli uzliekama un noņemama. Pasūtot mašīnu, to uzliek profesionāļi. Vairākas nianses par to, ka, kad ir uzlikta rokas vadība, mašīnu nevar lietot cilvēks, kurš izmanto pedāļus, bet viņu var, kā jau es teicu, noņemt. Tad atkal var lietot. Šeit ir tāda, tā kā varētu teikt, poga, kura spiežas ar īkšķi, un tā ir gāze. Un šī ir bremze. Tā kā varbūt pēc manas rokas vadības liekas nedaudz nērta to īkšķi, bet nu jāpierod un jāņem, protams, vērā, kad jābūt ir spēcīgiem pirkstiem un satvērienam. Šai rokas vadībai tas ir svarīgi. Tā, tagad piedarbināšu mašīnu. Un pastāstīšu vēl dažas nianses, kas jāņem vērā saistībā ar to, ka tas ir elektromobīlis. Lai ieslēgtu mašīnu, vispirms ir jātur bremze, tad viņu var ieslēgt. Tad, kad viņa ir ieslēgta, tad arī turam bremzi un tagad mēģināsim braukt, liksim drēvā. Un nianse ir tāda, ka es atlēdu šobrīd bremzes pedāli, bet mašīna neripo. Viņa tā kā nemēdz ripot arī tad, kad es kustos un braucu, ja es atlaižu gāzi, tad mašīna sāk garā stāties. Spiežu gāzi un sāku ripot lēnā. Tiklīdz es viņu atlaižu, tā mēs sākam stāties. Tā kā tas jāņem vērā ir pie visas braukšanas, jo daudz vēlāk ir jābremzē. Es pat teiktu, ka tas man palīdz, jo man mazāk jāizmanto ir bremzes pedāls, vienkārši, kad, nu, tā niansa, kad jā, pie tā ir jāpierod. Bet, nu, es šobrīd braucu ar mašīnu jau ar pārtraukumiem stundu, un es jau jūtos jau diezgan droši un brīvi ar šo rokas vadību. Protams, stūri viegli vadās, kā jau jaunai mašīnai. Es esmu parādījis jums apmēram kas un kā saistībā ar šo mašīnu vai rokas vadību. Un droši varat apskatīties Sixtel.lv mājaslapā sadaļā rokas vadību, tur jūs uzzināsiet vairāk informāciju, vai arī zvaniet par šo tālruni, vai sazinieties par šo e-pastu. Un mašīnu iespējams iznomāt arī visās trīs Baltijas valstīs. Un lai veicās! Īstenībā man nedaudz žēl, ka nebija kopā ar Sinti, jo arī es labprāt izbraukt ar šādu jaunu mašīnu. Taču man šobrīd jums jāsaka, ka tas arī šajā raidījumā viss. Atgādināšu to, ka skatieties raidījumu 3.4. katru otrdienas vakaru kanālā RTV pulksten 19.15, protams arī internetā www.aperons.lv, DLF.lv un, protams, arī daudz kur citur. Un, ja jums ir kādi jautājumi vai ierosinājumi, tad droši rakstiet uz video@aperons.lv. Paldies, ka skatījāties, uz tikšanos!